jau dien 14. jūnijas, nekar tiek remontēts Rīgas jūrmalas aplis. Lielības iela, ja paskatīsimies pār Neste, kur redzam, Neste dīzele eiro 5, 7, 7, 9, 5, eiro 6, 4, 7 maksā. Un atbrauc uz Mūksalas aplu, tas ir 5 minūtes tālāk. Te redzam dīzels bišķiņ, bet lētāks tajā pašā Neste eiro 5, 6, 7. Un 95. benzīns eiro 6, 3, 7. Nu man iedēvē eiro 5, 2, 7. Pazdīsimies, cik sanāks pilna degvielas tvērtne. Tā, nu tuvojos vairāk kā 66 un 94. Tu, ko degviela palikusi bišķiņ lētāk, sanāk savu 10 centi pret mēnesi atpakaļ. Plus mīnus, bet gaidam, kad sāksies Latvijā nopietna konkurence, un tomēr tas cenas mums ir stipri augstākas, salīdzinoši ne tikai ar Lietuvu, bet arī ar Rietumu Eiropu. Spānija ir būtiski zemāks, Austrija arī, nu kā kur brīdi, ja, kā izdodas noķert, zin kā, lai būtu salīdzinājums, vajag tajā pašā dienā piefiksētās cenas, bet es iet pārējie benzīna tanki. Gaidam tās konkurences cīņas. Latvija bišķiņ padāri tā degviela ir.